Pavisam tuvu pasaules čempionāts vieglatlētikā un mūsu šīsdienas viesi šeit sporta studijā ir Māris Urtāns, divkārtējais olimpisko spēļu dalībnieks un gandrīz Latvijas rekordists. 11 centimetri pietrūkts tajā rekordu ailītē līdz lielajiem ģenerāriem Bojāra nu, rekordam Latvijas. Kad tu kodīsi vēlreiz? Vakar pirms. Jāmēģina. Nu, cik nu mēģināt, katram savu spēju robežas, bet nu... Nezinu. Pagaidām izskatās, ka... bet liekas, ka tie 11 centimetri, nu, ir pa spēkam taču tikt pāri tam. Noteikti tā laika posmā, es nezinu, kaut kādā situācijā droši vien, kad jā. Tāpat kā es nekad necerēju, kad es aizgrūdīšu 21.63. Ko 5 dienas pirms pasaules čempionāta vieglatlētikā, kad startēs Pekinā, dara Māris Urtāns? Slauku putekas no televizora un gaidīšu, kad sāksies pasaules čempionāts. Kāpēc nav izdevies nokļūt tur, kur pārējai 9 Latvijas sportisti? Tur tā situācija nebija skaidra. It kā 32-niekā rangā bija iekšā, 32 veda pasaules. Un pēkšņi vienkārši federācija atnāca, pateica, ka nav nesot vietas. Nezinu, kāpēc, tur ielika no Samoa laikam ar wildcard, cik saprotu, jo viņš grūž tikai 16 metrus. Bet jā, tur bija viens variants, ja izpildi normatīvu, otrs variants, ja neizpildīs normatīvu, tātad tev ir iespēja vēl to wild card. Nu, visiem kritērijas bija vienāds. Visi pēc normatīvu un tālāk lasa pēc pasaules ranga un liek iekšā. Tā kā it kā rangā tur bija iekšā, bet nu, kā ir, tā ir. Normatīvas zinām, kad visi vieglatlētikas nu, saimes locekļi ir pieņēmuši lēmumu, jāpaaugstina normatīvas, lai būtu augstvērtīgāk rezultāti nozīmīgos pasaules fórumos sacensībās. Locgrūšanā normatīvas paaugstu? Es domāju, ka mazliet. Varēja atstāt uz 20-35 aptuveni, 20-40. Tas būtu ok. Kaut gan no otras puses, es laiku vajag vairāk vai mazāk, bet es atbalstu laikam tomēr šitādu sistēmu. Tomēr kāds mēs redzējām sižeti Inetra Deviča, Mār tā bija pie tevis aizbraukusi gan Murjaņos uz treniņu, gan arī pēc tam Latvijas Olimpisko vienību, kad masāža bija. Jautāšu tev šobrīd, kāds ir status? Tu sauc sev par profesionālu sportistu, sauc sevi par treneri bērniem, tu sauc sev varbūt par amatieri. Kāds tev devē? Nu, praktiski viss kopā, es gan sportists, gan treners. Līdz ar to, ja es strādāju, tad es esmu amatieris. Es neesmu profesionāls sportists. Bet tā lielākā uzmanība? Joprojām sev. Joprojām sev līdz 2017. Gadam noteikti. Un, nē, nu bērni arī sporta skolā netiek asāti. Nu, novērtā nekādā ziņā visu savus zināšanas, ko es ieguvis, cenšos uz viņiem pārnest. 2010. Gads Eiropas čempionāts. Tur sacensībās tu izcīnīji 4. Vietu. Pēc tam bija, protams, doping skandāls uzvarētājiem, un tev ir bronzas medaļa. Un apskatīsimies arī rezultātu līkni, kur mēs parādīsim skatītājiem, nu, cik tad tu esi spēcīgs un cik tad tu tālu vari šo lodi aizgrūst. Un, tieši tas 2010. Gads ir bijis tas nozīmīgākais, manuprāt, tāpēc, ka sacensībās, kur ir nepieciešams rezultāts, tu izšāvi. Būtībā mēs redzam, tev ir medaļa. Kādēļ citās sacensībās, kur vajag tev nav līdz šim sanācis? Tas tā ir psiholoģija, uztraukums, kas? Nē, nu situācija ir tāda, kad līdz 2010. Gadām viss gāja pēc plāna, visu augšupajošu līkt, nu viss bija kārtībā. Un 2011. Gada sezonas otrā pusē sākās traumatismas. Līdz tam 2011. Gadu es pat vērtēju augstāk nekā 2010. Jo es biju pirmo reizi 10 sacensībās pēc kārtas aizgrūts pāri 20. Un tas garantēja jebkuru finālu, gan pasaules, gan olimpiādes, gan Eiropas čempionātu vietu finālā. Ja? Un, bet 9 dienas pēc pasaules čempionāta notraumēju ierauju cirkus sacensībās. Lietas laikā paslīdēju uztaisīšu pagatu. Un tad kaut kā ļoti strauji tas viss notikās vien pēc otras vienkārši. Cirksnis, plecs, roka, viens pēc otra kaut kā. Tad nevar saistīts, ka varbūt tev ritīgi salika uz pleciem, nu, ja tu pats saki, cik daudz sacensības pēc kārtas vairāk kā 20 metri, varbūt pat daudz nomocīs sev treniņos. Nē, es tieši vēl brīvāk un brīvāk sāku justies komfortablāk uz tā, teiksim, sacensībās. Pašapziņa pacēlās vairāk, lielāk, tieši otrādi.
Mēs tad ielūkosimies arī tavā treniņā, tur, kur jau Reins pieskārās, kad Inetra Deviča bija Murjāņos, kur tie pašlaik arī atjaunoti. Nu, skarba tev tā ikdiena. Nekas nav mainījies, cik es saprotu. Nē, nu, kā ir tā jādzīvo. Nu, individuālajiem sportistiem tā ir. Ja tu pats nepakārto savu treniņu procesu, savu treniņu vietu tam visam, tad tev nekas nesanāca. Nu, viens tev tā kā nepienesīs klāt ūdeni. Tu jau krietnu laiku neesi Latvijas olimpiskās vienības sastāvos atrodams. No kā tu iztiec, kā tu sevi gatavo? Un pēc brīža mēs arī parādīsim vienu tavu citātu no Twittera. No kā tu vispār iztiec? Nu, pirmkārt, es sācu strādāt kā treners. Tas ir gan sporta skolā, gan privātāji, kā fiziskās sagatavotības treners. Kalnu slēpotājiem arī. Dažiem labiem no CS, kur Latvijas izlasē. Tad ir, man ir atbalstītāji, baseins Rīps, Tolmets, Rekro, teiksim, tas nes piedevumu. Plus, droši vien šis gads bija pirmais pēc 4 gadiem, kad es arī sacensībās kaut ko varēju iegūt. Un līdz ar to es to, ko nopelnīju, vienkārši lieku apakaļ. Vai tu pacēji pie cilvēkiem un lūdzu? Viens ir tas, ko pats nopelni, otrs ir iet pie atbalstītājiem. Nu, tā dīvaini skanēs, bet kad es... cīnījos, teiksim, par to kaut vai bronzas medaļu, tad un dzīvoju Murjāņos, trenējos. Praktiski sponsoru iegūt nebija iespējams, pilnīgi nekādīgi. Tad, kad es sāku uzturēties CS, gāju tādās vietās trenēties, kur nāk cilvēki, teiksim, redz lielu vīru. Jā, nu, praktiski viņi uz to, viņi redzēja, ko es daru, cik es ilgi daru, es praktiski visu dienu pavadu zālē, jā, un tad viņiem kaut kādā veidā, es nezinu, vai iežēlināju vai kā, bet viņi, teiksim, nu, ieinteresējās vairāk. Tad es izstāstīju visu, kas tur ir, kā gadījās, kā nē, un tad nāca, teiksim, piedāvājumu, un es par to biju tikai priecīgs. Šī gada 20. maijā tu rakstīji Twitterī, jālaiž uz World Challenge Dakarā. 3 gadus neesmu baudījis tādu līmeņu sacensības, būs prieks atkal pacīnīties ar lieliem puikām. Nu, tu jau ar Twitter palīdzību saka, ka tev ir prieks, un mēs redzējām arī pirms tam tajā līknītē, tie rezultāti sāk kāpt uz augšu. Kā tu jūties šajās sacensībās un kā tu vērtē, lai atnāktu atpakaļ līdz tam 2011. Gada līmenim? Cik liels darbs vēl jāiegūt? Praktiski jau viss, tā kā papildus nekas nav jāliek. Sistēma ir atstrādāta, treniņu process un viss tas strādā. Galvenais, lai nebūtu traumas, un tad viss atkal būs. Viss būs kārtībā un atgriezties tādu lielu mēroku sacensībās. Protams, tas mazliet viss savādāk nekā startēt Latvijas robežās. 34 gadu vecumā, kas ir lielākā motivācija? Lielākā motivācija pagaidām ir tikai arī viena motivācija, mans gala mērķis praktiski. Bet cik bijuši, noteikti ir bijuši tādi brīži, nu, trauma viens pēc otras, grūti sadavākt finansējumu, neesam LOV sastāvā, noteikti ir bijis tā, ka ziniet, tev, es labāk trenēju bērnus mierīgi. Nē, nu, LOV sastāvā es biju vispār tikai 2 gadus, 2011. Fondos. Un 12. Līdz olimpiādai viss, jā. Bet motivācija tā jau no kaut kā no jaunas sporta palikusi vienmēr sasniegt vēlmu, sasniegt to labāko. Tu to aizgrūdi vienās sacensībās kaut vai 21, 6, 3, un tu jūti, es jūtu vēl mazliet, ka var. Un tas jau dod to motivāciju, to tā kā virzību uz priekšu. 9 sportisti no Latvijas pasaules čempionātā tagad startējas. Tas ir daudz vai maz? Nu, ja atskatāmies uz iepriekšējiem čempionātiem, tad tas tāds vidējais laikam. Varēja vēl kādus pāris piemest klāt. Teiksim, Misāns ir sāk atgūties arī pēc traumas. Līna mūze, jā. Tā kā vēl bija iespējas. Es domāju, ka Latvija, nu, vēl maratonisti atteicās, tā kā visi savi 14-15 būtu, tas ir būtu normāli. Cik daudz no šiem 9 reāli var cīnīties par medaļu, piedalīties cīņā par medaļu? Nē, nu to jau parasti... Nu, tad taču es varu uzlicis papīrīs. Nu, tā, tur uz papīrīs neesmu izlases, bet, nu, jā. Praktiski lielākās divas cerības ir Maģa un Ikauniec, tas tā kā lielākie, teiksim, favorīti. Nu, es katrā ziņā esmu par Madaru Palameiku. Jā, un novēl viņai iegūt medaļu, noteikti. Kas viņa izceļ uz pārējo fonu, izņemot to rezultātu pasaules rangā Madaru? Tu viņu ļoti cieši pazīsti kā cilvēku arī? Es esmu bijuši vairāk nometnēs kopā, jā, un gan kā cilvēks, gan viss pārējais. Tas tā kā savstarpēji saikti, viņi tad mūsu treneri ļoti tuvās attiecībās. Viņi ir ļoti labi draugi un sen no lielas prēmas. Nu, kas tas ir? Tas ir tas gribas spēks? Kas viņa ir tas īpašais? Nu, ko tu redzi treniņos uzreiz, kad atnāk Madara stadionā, šodien būs vai šodien arī nebūs?
Nē, nu tā es nevērtēju noteikti. Šodien būs, šodien nebūs. Viss jau parāda sacensības. Tas, ko tu dari treniņā, tas nav svarīgi. Klau, šobrīd skandāls par 2011. Gada pasaules čempionātu. Varbūt es dzirdēju vai nē, ka tur izrādās viena trešdaļa pat iespējams bijusi lietojusi dopingu. Cik tu redzi savu disciplīnu? Cik tur viss ir tīrs? Man liekas, tur pat nav pat 2011. Daudz runās par 2007. Helsinkos. Vai 2005. Gadas Helsinkos jau vēl sanāk atpakaļ. Tur, nu, tas ir katra sirdsapziņas, manuprāt. Es varu atbildēt tikai pa sevīm, pa saviem vārdiem un to, ko es daru. Pa pārējiem pārmest arī lieki būt, nu, neko tas nemainīs. Nu, tā, tas ir katrā sportista rīcībā sirdsapziņas. Esot sacensībās un kad tev blakus sektorā gatavojas vai, protams, arī startēja, tu redzi, ka kaut kas nav bijis kādam sacensim kārtībām, ka viņš ir, nezinu, divu nedēļu laikā divreiz lielāks palicis, vai viņš pēkšņi tā loda viņam vienkārši lido un viss notiek. Nē, un, kad ir kaut kādas aizdomas bijušas? Nē, nu kad sacensības ir savādāks, tas rezultāts svārstības jau varētu būt to divu metru robežā, bet, nu, dažreiz liekas, kad amerikāns Amerikā aizgrūž 22:40, pēc nedēļas vai pēc sešām dienām viņš Eiropā aizgrūž 19:48, nu, 3 metri kaut kā. Vai ne? Jautāšu tev tādu varbūt filozofisku jautājumu, bet ko tu domā? Vai vieglatlētam Latvijā ir viegla dzīve? Vai grūti? Nebūtu, nē, noteikti nē. Kāpēc nav? Nu, viss jau sākās no infrastruktūras, cik saprot, jā. No komforts un viss pārējais treniņa apstākļi, teiksim, tā. Un, ja vasara vēl ir okei, ir stadioni, var darboties, tad ziemā, kas mums ir lielāko daļu treniņa procesa notiek ziemā telpās, tad tur ir pašoki. Un, nu, tas ir arī izpaužās, teiksim, rezultātos. Ar lielāko prieku brauc visi trenēties uz Igauniju, jo tur viss ir pilnīgi sākot no A līdz Z. Viss pakārtots, svaru zāles, apļi, teiksim, viss sakārtos, jā. Vienmēr visi piesauc naudu. Tavuprāt, kas ir lielākā šī problēma Latvijas vieglatlētikā? Vai tā ir nauda, vai tie ir cilvēki, vadība, kas? Nē, nu nauda ir tikai līdzeklis mērķi sasniegšanai, sāksim ar to, jā. Un lai uzbūvētu to hāli, ir baidzīgi tie līdzekļi. Tas ir, skatoties kādu, no kuras puses tu vēlies. Bet kaut kāda atbalsta sistēma sportistiem, vai mēs viņus gribam uzskatīt, mēs viņus uzskatām par profesionāļiem. Ja, bet reāli viņiem algu nemaksā par to. Tā kā basketbolista klubā, ja, vai hokejistiem, viņiem ir maksā algu, viņi tikai dar to, viņi kā dar, kā spēlē hokeju. Nu, tad vieglietiem nav tādas sistēmas. Un, bet rezultāts no mums prasa tieši tādas pašas atpakaļ. Hokejā ir vajadzīga uzbrucēja un bobslē ir vajadzīga stūmēja. Divos no šiem sporta veidiem tevi ir aicinājuši. Tev tur viss, manuprāt, būtu masā. Aicinājuši, jā, ļoti, ļoti daudz gadus apakaļ bobslēju. Es Gatis Gūts bija tās bobslēsts. Kā ir to sprintiņu? Spēks jau ir? 30 metros nav problēmas, jebkur gandrīz. Un bailes no virāžām? Nu, to gan es neesmu mēģinājis. Neesmu mēģinājis, tāpēc es nemāku spriest par to. Sveiciens Latvijas bobslēdzes trenerim Sandim Prūsim. Varbūt vēl viņa arī... Viņa nostā ir, ka līdz 26 gadiem tikai drīkst. Nu jā, tas arī. Bet jūs skatītāji, sūtiet savus jautājumus. Twitterī uzdosim Mārim jau pēc reklāmas pauzes. Cik gana daudz interesanta Māris mums pastāst šeit aizskatrā, bet nu vajadzētu vēl tikpat daudz laika, bet mēs sākam ar Twitter un to, ko vēlās zināt mūsu skatītāji. Ja nebūtu lodzgrūtējs, ar kādu citu sporta veidu nodarbotos, jautā Rihards? Nu, uz Murjāņiem es gāju kā roksbumbists, bet es nezinu, vai būtu spēlējis roksbumbu. Bet tas noteikti būtu individuālais sporta veids, nevis komandas. Ronalds, sporta veids bez vieglatlētikas, ar ko vēl patīk nodarboties un kam sekot līdzi? Savā brīvajā laikā basketbols, pludmales, volejbols, vasarā noteikti. Un sekoju līdzi diezgan daudz sporta veidiem. Cik sodiņš pēc kārtas var iemest? Nezinu, es zinu, ka trīnīši 17. 17 trīnīši pēc kārtas. Igors jautā, ko ēd lodas grūdēji? Visu. Pilnīgi visu, kas vajadzīgs. Galvenokārt, nu, dažādība vajadzīga. Tas ir galvenākais. Matīs jautā,
Vai nav bijis doma pajautāt Bojāram, kā tos 11 centimetrus atrast? Bojārs un manīm nerunā. Bojārs iet garām un nesveicina vairāk. Tātad jau Rīgas kausos, jā, it kā gāju, es tā kā vēlējos, viņš tā pagāja garām. Es tā kā, nu labi, okei. Okay. Bet tur bija arī neliels kā šķīts par treniņu metodēm. Es kaut kur atradu informāciju, ka tomēr tur viens uzskata, ka nav pareizi un nekad tas netiks izdarīts, un tu gribi atkal pierādīt pretējo. Nu, sāksim ar to, ka mēs esam dažādāki stila glozgrūdēji. Un tas bija tik sen un metodika ir mainījusies, protams, un to nevar salīdzināt, bet tajā laikā benzīna bija savādāki un tā kā par to arī spriest nevar. Artis jautā, vai tu esi mājiticīgs un vai tev ir kādi rituāli pirms sacensībām? Jā, protams, kā jebkuram sportistam. Bet tos drīkst atklāt, nedrīkst? Nu, īpaši negribētu. Ļoti daudz jautājumu ir tieši par tavu bārdu, vai tas bārdas garums arī ietekmē un kāpēc varbūt tas nodzinis, bet nu uzdosim vienu, ko uzrakstīja Madara Palamēka, arī tavu cīņu biedru un draudzeni. Es vēlētos pajautāt, vai viņš tic, ka bārdās dzīvo kukaiņi. Un kāpēc sākas kūties? Nevienu reizi nebija manījis. Es zinu, ka tur kāds cepuma gabals bija palicis, bet kukaiņas savā bārdā nebija manījis. Un diez vai es viņu mazgāju katru dienu divreiz dienā. bet tu tā vienbrīd izaudzē. Tagad martā, kad bija Ineta, tad ar tev bija gara bārda. Tagad atkal jā. Kā tad nu, būs? Kaut kādu laiku posmiem. Nu, es saku, tā ir ziema augsts, lai neapaukstētos. Ziemā tā arī neslimoja nevienu reizi. Tā kā, es domāju, tas palīdzēja. Nevajadzēja šalnēsāt. Lodi jau arī uzsild, zin kā tad. Viņai vieglāk ieguļās, ja, kad ieliek nu, bārdi? Nē, tas ir sāpīgāks process, kad ir bārdi un lodi jāgrož, jo tas talks jāsmēriņš paliek ciets, un tad ar visu raustu pamēģina matas. Skatītājs Juški jautā, kurā istabiņā tu dzīvoji Murjāņos un kādā kārtībā tā bija? Murjāņos es dzīvoju 425. Istabiņā, 4. Stāvā, kārtība vienmēr bija pilnībā kārtībā. Skatiem divreiz novērsās. Tā kā kaut kur flīzī, tā ir kaut kāds slepenā informācija ieskrāpēta. Nē, pēc tam es pārcēlos to teiksim, viesu galu, kad beidz Murjāņas, tad uz otru galu pārcēlos. Un tur, jā, protams, kaut kāda ziņojuma tika atstāt nākotnē. Raivs jautā, ja 2011. Gadā nesāktos traumas, vai šobrīd iespējams tu būtu viens no galvenajiem pretendentiem uz Rio zeltu lodzgrūšanā? Uz Rio zeltu nē, bet uz sešnieku noteikti. Un pasaules čempionātā kā? Arī. Bez kaut kādas liekas penters, uzreiz to var apgalvot. Un to esu galvā vairākas reizes apmalsa treneriem runājuši visu pārējo, jo tas būtu nu, praktiski bez variantiem. Bet tagad, tieši gads līdz Rio olimpiskajām spēlēm, tu jau visvairāk kārt teicis mums, tu tikai gribi Rio. Tev ir konkrēts plāns, kā dabūt to metālu, kas tur ir? Kas ir jāizdara Mārim, lai tur iekrampētos? Nu, es jau pirmīt minēju, jādara tas ceļš, kas ir iesākts, un tā sistēma ļoti labi strādā, kā tas treniņa process, kāda es viņu veicu. Un mans treners ir ļoti zinošs cilvēks, viņš saprot, par ko mēs daram, par ko mēs cīnāmies. Un, nu, atkal pēc, redziet, nu, pēc operācijām viss atkal iet lēnām uz augšu ar katru gadu. Jā, 79 pagājušo gadu, 2037 nākošu gadu vai šogad. Jā, nu, tad nākošu gadu tā kā vajadzētu būt klāt. Bet kā psiholoģiski tu stabilāks jūties? Jo tu tā ir ļoti arī svarīga. Es jūtos labāk un stabilāk nekā pagājušo gadu. To es varu uzreiz apgalvot, jā. Bez tevis paša un bez tava trenera, kāds tev tic? Gan jau kāds var būt klusībā. Ticam, es domāju, ka vecāki, jā, vien brīdi viņi skeptiski bija noskaņoti, bet šobrīd es redzu, kad viņi, ka es viņiem pateicu, ka mās galamērķis ir Rio, un viņi saka, nu labi, izskatīsimies, kas tur sanāks. Un kādi, es domāju, ka draugi noteikti nav pret. Protams, mēs turam īkšķi. Un tiešām... Es domāju, vēl kurš ir jautājums labākais bija, kurš tad tiks pie sporta studijas krekliņa? Atceries, kāds... Spilgtākais jautājums vai uz kuru visgrūtāk bija atbildēt? Tur bija divi, droši vien Maģai vai Krekliņu. Droši vien, ka nē, tad pār bārdu noliekam malā. Un priekš, kad atcerējās, lai tiektu Murjānietim, kurā istabā es dzīvoju, droši vien. Jā, droši vien varbūt pats Murjāniets. Nu, tiešām žēl, mēs arī rādīsim LTV 7 pasaules čempionātu vieglētikā, un žēl, ka tiešām tu neizies sektorā, bet mēs turēsim īkšķi un gaidīsim tieši pēc gada Rio olimpiskās spēles. Paldies, Mārš. Paldies, ka atnāc šovakar. Jā, bet arī Mārš Štrom...